Sveicināti, dārgie skatītāji! Šodien uztaisīsim tādu nelielu video, tīri kā atsauksim cilvēkiem, kuri interesējas par ķērpi. Tas būtu tieši par plūmu ievernī, ko mēs vienu esam atraduši. Biežākais jautājums ir, kā viņu atšķirt un vai tiešām tas ir tas, tā, vai tā ir plūmu ievernī. Augšpus viņai mēdz būt zaļa vai dzeltena. Un, kas ir svarīgi, vienmēr pastīties šeit apakšā. Šeit apakšā, teiksim, zem lapiņas, viņa būs daudz, daudz savādākā krāsā. Viņa būs parasti gaiša, gaiša balta. Nu, varbūt diezaļganam, bet nu, uz balto toni. Radiniecēm, kas ir, pieņemsim, tās pašas ramīlijas un cits līdzīgās. Līdzīgie, pieņemsim, šeit ir, ja nemaldo, šī ir ramīlija. Viņi ir pavisam savādākas struktūras, vienkrāsaini no abām pusēm, un tie zāri viņai sazarojums ir daudz, daudz tāds savādāks. Tad, nu, lai atpazītu, ko mēs redzam. Mēs redzam, ka ir tāds sietiņu veida struktūra, diezgan plati zari, un apakšā ir pavisam cita krāsa. Un tas arī viss. Tiekamies atkal, visu labu!